Mūziķis Lauris Reinik šo vasaru ievada ar jaunu un melanholisku dziesmu Kaila nakts. Un jāsaka, ka šis skaņdarbs ir īpaši ar to, ka oriģinālā to vairāk nekā pirms 20 gadiem sakomponē viņa tēvs Artūrs Reiniks. Jā, tādēļ Lauris Reiniks, Artūrs Reiniks un arī dziedātāja Marta Kukarāna šorīt ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt, dargi draugi! Man kaut kā šķiet, ka dzirdēts, ka Lauris, tomēr tu pats raksti savas kompozīcijas un tās arī izpildi, vai ne? Tu pareizi esi dzirdējis, jā. Es pārsvarā 95% gadījumu izpildu un ierakstu tikai dziesmas, kuras pats esmu komponējis, un tādu ir daudz. Bet tā kā mans pēdējos divus gadus ir ļoti nozadzis lācēns, Ričijs Rū, man ir jākomponē bērniem, un es domāju, nu kaut kas ir jāsakomponē pieaugušiem, jo vecāki ar prasa, un kaut kā tās sagadījās, ka tētim bija jubilejas koncerts, un viņš man šo dziesmu piedāvāja dziedāt atkal. Un man tā dziesma vienmēr ļoti patikusi, un es domāju, paga, es varu pārkāpt pāri saviem principiem un ierakstīt dziesmu, kas man tiešām patīk, un kur arī ir daļa no manām asinīm, tētis. Tu saki, ka tev vienmēr ir ļoti patikusi, kā tu raksturot šo tēvas rakstīto melodiju, kas tajā ir tas, kas tev tik ļoti patīk? Jā, nu viņa oriģināla skan citādāk nekā jūs viņu šodien dzirdēsiet, nu kādu mēs viņu šodien laižam tautā, šodien ir oficiālā pirmizrāde tieši tagad, bet viņā ir tāda smeldze, romantiskā smeldze, tāda kaut kāda nostaļija, tā ir tāda, es gribēju, lai viņa ir tāda īsta vasaras dziesma. Tā nav bēdīga dziesma, tā ir kā tāda atzīšanās, ko viens otram mēs nozīmējam, tie cilvēki, kas viens otru atraduši, un tā nav bēdīga dziesma, bet viņā ir tāda smeldze, ka viņš tā kā uz raudienu velk, tā kā žēl sevis palūk. No skaista tā, 90. Gados raksturīgi bija šitā. Bet tagad atgriežas. Jā. Un kā jau tu arī pieminēji, tad šodien dziesmai pirmizrāde, tā varētu teikt, Artūr. Nu, skaidrs, ka neba pirmais sasniegums dēlam dzīvē mūzikā, bet tomēr kā jūs vērtējat viņa sasniegums un to, ka jums ir nu, arī iespēja šādā veidā roku rokā piedalīties ar viņu kopā? Es esmu tikai ļoti priecīgs un godīgi sakot, esmu lepns ārkārtīgi, kad dēls izvēlās nodziedāt kaut ko no tēva dziesmā, bet ne tikai nodziedāt, bet arī ierakstīt, un man tas ir ļoti patīkami. Tas tāds āķis nākamajam jautājumam, vai ir vēl kāda melodija, ko varētu līdzīgi paņemt kā šo? Pietiks. Pietiks. Paskatīsimies, kā 5%. Jā, 5% kvotu es esmu izpildījis, bet tiešām šī ir ļoti, nu, man ļoti patīk šī dziesma, no sirds patīk, un patīk, kā sanāca tā, un pavisam drīz tēts arī jau to zina, ka viņu dziesma beidzot arī kāda skanēs lietuviski un izgauniskies, joprojām turpinu kaimiņu valstīs darboties un jau ir iztulkots un tā kā ierakstīsim arī priekš Igaunijas un Lietuvas. Bet šobrīd šeit latviešu valodā, vai ne? Jā. Jūs un dziesmas pirmizrāde. Jā, Marta, Artūrs, Lauris, Kaila nakts. Cerams, ka būs jūs šī vasaras viena no dziesmām. Lai skan. Saules gaismu sākas, klātam tava smaida glāsts. Pielīst laimes pilna māja, katra diena jauns ir stāsts. Rīts ir saules gaismu sākas, klātam tava smaida glāsts. Pielīst laimes pilna māja, katra diena jauns ir stāsts. Mēs tevi stukšas rokas, tev uz mani stukšas sirds. Mēs tevi stukša diena, tev uz mani skaila nakts. Mēs tevi stukšas rokas, tev uz mani stukšas sirds. Mēs tevi stukša diena, tev uz mani skaila nakts. Saule lietu, ziemā manā vasarā, jūto tavu silto elpu, ziemeļ vēji nebaidā. Tu man esi saule lietu, ziemā manā vasarā, jūto tavu silto elpu, ziemeļ vēji nebaidā. Tev bez manis diena, tev bez manis kaila.
vakars. Tev uz manis tukša sirds. Man uz tevis tukša diena. Tev uz manis kaila nakts. Princesa, lai skaismu sākas.